Šodien Ziemeļkursonas reģionālās slimnīcas sveica šogad pirmo bērnu vīdespēlī. Pasaulē nākušais mazulis ir puisīts, kuram vecāki devuši vārdu drālstis. Viņš piedzima 2. janvārī 40 minūtes pēc pusnakts. Līdz šodienai mūsu slimnīcas dzemdību nodeļā kopumā bija piedzimuši trīs mazuļi - divi no tiem zēni un viena meiteni. Jaunzimušo skaits Ventspēlē ir katru gadu pieauga, izvērtējot pēdējos trīs gadus, un tā ir ļoti iepriecinoša ziņa. Ja 2014. gadā piedzimst 623 mazuļi, tad jau pagājušā gada 630. Ja ģimenē piedzimst treša atvesta ideja, tad Ventspēlē slimnīcā ir nodrošināta iespēja uzturēties paaugstināt komforta palātā bez maksas.